jaunais teātris. Jā, tas ir jaunā Rīgas teātris. Burtiski šodien es saņēmu jauno nolikumu un mēs tiekam aicināti uz sarunu procedūru. Mēs bijām trīs finālisti vasarā notikušajā konkursā un mūs visi trīs aicina uz sarunām. Un līdz tam laikam mums ir jāizlabo dažas kļūdes, daži mājas darbi, kas jāizdara nedēļas laikā līdz 9. decembrim. Šodien es to tikai saņēmu, tad man ir viss jānomet nost. Nu, tas ir tā. Labi. Esam pieraduši. Un tālāk galvenais noteikums, paredzamais līguma izpildes termiņš ir 9 mēneši. Nu, tas nav normāli. Un es tieši gatavojos šo apstiprināto nolikumu sūtīt Dānijālam Pauļutam, ekonomikas ministram, kas, man liekas, vakar vai aizvakar solījās televīzijā personīgi kontrolēt. Kā var valsts kaut ko tādu prasīt 9 mēnešos kvalitatīvu projektu, tik sarežģītam objektam? Pie tam tas projekts ir 3 stadijās. Pirmā ir sagatavošanas stadija, un mums ir jāsaskaņo ar valsts piemineklu inspekciju un ar teātri. Pieņemsim, ka nav piezīmes. Pēc tam mums ir skiču projekts, kas mums atkal ir jāsaskaņo visās institūcijās, un pēc tam ir tehniskais projekts. Un man otrs noteikums, kas ir uzrakstīts ar melniem burtiem, kad ir jāstrādā, piedāvājuma izvēles kritērijs, viszamākā cena. Tikai viens.